Dargie draugi, dombiedri, delegāti, biedri, viesi. Reizēm notikumu jēgu neizdodas pilnīgi saskatīt no tuvas distances laikā un telpā. Tā esam iekārtoti, ka vispirms domājam par šodienu, rītdienu un tikai tad par nedēļu, mēnesi vai gadu uz priekšu. Viss, kas ir tuvumā, aizņem apziņas telpu, lai gan notikumu jēga bieži vien gan laikā, gan telpā ir saskatām no distances. Palūkosimies telpas distancē. Ukraina. Ukraiņu tautas vēlme atkartīties no Krievijas apskāvieniem izved uz cilvēkus ielās ar nacionāliem karogiem, dziesmām, ugunskuriem, barikādēm, līdzīgi kā vēl pirms pāris gadu desmitiem mūsu zemē. Valstī tur krievu valodai jau oficiāls status. Cilvēkus, kas sauc pēc ukraiņu pašapziņas, līdz asinīm un smagiem miesas bojājumiem, daudz ar stekiem un spārda ar kājām. Lai kā mēs gribētu ticēt, ka visām pasakām ir laimīgas beigas, mēs nezinām, kādas tās būs Ukrainā. Ukrainas šodiena viltīgi lien pie mums arī Latvijā. Mums ir laimējies, ka atšķirībā no ukraiņiem mēs vēl šobrīd esam savās pozīcijās. Jā, reizēm novājināti, ar iedragātu ticību, daudzi noguruši, arī vīlušies, bet mēs vēl esam savā valstī. Vēl nevaram iedomāties ainu, kad mūsu bērnus vai mazbērnus šeit var sargi spārdīt guļošas par to, ka viņi pauduši vēlmi pēc latviskas Latvijas. Taču šī Ukrainas nākotne lien pie mums. Jā, nežvadzinot ieročus un bez skaļiem krievu maršiem, bet pērkot cilvēkus ar sabiedriskā transporta biļetēm, graujot ticību latviešu spējai pašiem pārvaldīt savu valsti, stiprinot mafiozu aizmuguri Krievijas politiskai filiālei Saskaņas centrs un meklējot pērkams nodevējus citu partiju vidū. Līgo svētku krastmalā ir tikai siers peļas lazdā. Lienošā taktika strādā pēc principa, jo lielāki un ciniskāki būs meli, jo grūtāk tiem būs neticēt. Tas atklājās arī Zoltūras traģēdijas laikā. Viskaļāk ķerietes zagli sauc tie, kam visvairāk piekrīt zagļa loma. Savu atbildību par notikušo Saskaņas centrs slēpa aiz aktīviem mēģinājumiem politiski uzdzīvoties uz notikušā rēķina. Kādā Krievijas televīzijas raidījumā Vladimirs Putins citēja pats sevi. Reiz viņš bija teicis, kas nenožēlo Krievijas impērijas sabrukumu, tam nav sirds, bet kas vēlas to atjaunot, tam nav prāta. Šos vairākus gadus vecos izteikumus Putins komentēja, ka šie vārdi pieder pagātnei un lai tie tur arī paliek. Šis mājiens izsauc publikas neviltot sajūsmu un aplausus. Kuru izteikumu daļu Putins vēlējās atstāt pagātnē? Man nav ne mazāko šaubu, ka mūsdienu Krievijas ilgtermiņa mērķis ir atjaunot agrāko impēriju un cīnīties par katru pēdu, ko viņi uzskata par Krievu pasauli. Taču tālāk es vēlētos runāt par mums. Tikpat skaidrs, kā Krievijas plāni, ir arī tas, ka noturēt varu tikai ar argumentu par Krievijas draudiem nav iespējams. Sagatavas darbi ģeopolitiskām pārmaiņām mūsu valstī notiek arī pašreizējās sistēmas ietveros. Latvija ar vien vairāk sasaista sevi ar Krievu naudu, tirgojot uzturēšanās atļaujas pret nekustamā īpašuma iegādi. Atkarība no Krievijas gāzes joprojām tiek lobēta ar citādi šķietami latvisku partiju rokām. Partijām nav izdevies vienoties par vienotu izglītības sistēmu valsts valodā. Valstiskās audzināšanas programmas nākotne joprojām ir zem lielas jautājuma zīmes. Mēdī Krievu valodā turpina šķelst sabiedrību, un neviens nav spējis šo procesu būtiski ierobežot. Partiju alkatība un egoisms grauj cilvēku ticību un atvieglo Saskaņas centra uzdevumu. Atbilde Krievijas draudiem nevar slēpties esošās situācijas ilgstošā saglabāšanā. Pārmaiņām ir jābūt, tikai jautājums, kurš tās piedāvās. Vai mainīsies Latvijas valdība, vai tās nesīs Saskaņas centrs. Latvijas valdībai ir jākoncentrējas uz mērķiem, ko pieņem un sagaida sabiedrība.
Varam diskutēt par eiro ieviešanas pamatotību vai nepamatotību, bet skaidrs ir tas, ka šis nav mērķis, ko tauta ir gatava pieņemt un aizstāvēt. Varbūt tā ir ģeopolitiskās realitātes spiesta nepieciešamība, bet ne mērķis, ar ko vienot cilvēkus. Lai Eiropas Savienības karogi būtu vienojošs nacionāls simbols, ir jānonāk līdz Ukrainas stāvoklim, kur par laimi mēs vēl neesam. Viens no šādiem mērķiem varētu būt demogrāfija. Ikvienam, kam ir dārga Latvijas valsts, jābūt skaidram, ka bez ārkārtējiem soļiem dzimstības veicināšanas politikā valsti ilgtermiņā nevar nosargāt. Redzot, kā ministri ir gatavi laust solījumus un histēriski pretoties Nacionālās apvienības demogrāfijas priekšlikumiem, cilvēki gluži vienkārši netic valdībai kopumā. Var nosaukt demogrāfiju formāli par prioritāti, bet tam ir jāizriet tiešām īpašā attieksmē pret šo jautājumu pēc būtības. Abrīnojami lielu darbu demogrāfijas priekšlikumu izstrādē un aizstāvībā ir paveicis Imants Parādnieks. Partija šos priekšlikumus jau 2 gadus pēc kārtas ir izvirzījusi kā galveno jautājumu budžeta cīņās, un mēs varam droši secināt, ka bez mūsu rīcības nebūtu tā progresa, kas jau ir panākts šobrīd. Rūpes par vienkāršo iedzīvotāju ir viens no lielākajiem izaicinājumiem. Ar Nacionālās apvienības aktīvu rīcību ir izdevies panākt pakāpenisku neapliekamā minimuma celšanu, bet tā joprojām ir tikai virziena iezīmēšana. Arī pensiju indeksācija netuvu nav tāda, kādu to būtu pelnījuši seniori, un tas ir nozīmīgs uzdevums nākotnē. Pateicoties Nacionālajai apvienībai un īpaši deputātam Ilmāram Latkovskim, izdevās panākt, ka pensiju apmēra griezti indeksācijai netiks piemēroti politiski represētajām personām. Arī progresīvais nodoklis ir iecerē, kurā pagaidām esam palikuši bez sabiedrotajiem. Ļoti būtisks jautājums, kam jāpievērš liela vērība, ir strādnieku darba apstākļi. Šausmu stāst par to, kādos apstākļos bieži vien cilvēkiem jāstrādā lielveikalos, ir realitāte, kurā mēs dzīvojam un kuru negribam tādu atstāt. Nacionālās apvienības deputāti aicināja kolēģus balsot pret algas pielikumu, bet negūstot priekšlikumam atbalstu no šī palielinājuma paši esam atteikušies konkrēto summu kopīgi ziedojot labdarībai. Jā, varbūt tas, ko es stāstu, šis virziens atgādina sociāldemokrātisku pieeju, taču, manuprāt, sociāli atbildīgas tirgus ekonomikas modelis visvairāk ir klibojis tieši ar sociālā taisnīguma kāju. Virziens, kas Nacionālajai apvienībai ir pašsaprotams un, manuprāt, neprasa īpašu izvērsumu, ir valstiskās audzināšanas un latvisko vērtību stiprināšanas ceļš. Nacionālā apvienība ir un paliek konsekventi tajā, lai skolās ne tikai mācītu valsts valodā, bet lai būtu vienojošs valstiskās audzināšanas ietvers, pie kā šobrīd arī strādājam. Kino nozara ir īpaši atbalstāma, bet arī tai lielākā mērā nekā līdz šim jāspēj atbildēt valstiskam pieprasījumam. Jākoncentrēs ne tikai uz ārvalstu godalgām, bet arī uz vietējo skatītāju un vērtību stiprināšanu sabiedrībā. Tas pats attiecas arī uz kultūru kopumā. Jāspēj rast līdzsvars starp radošo, brīvo, neierobežoto mākslas gara lidojumu un mērķtiecīgu ieguldījumu nacionālās identitātes stiprināšanā. Valsts valodas zināšanas un lietošana izcilā līmenī, tas ir nosacījums, bez kā nevar iztikt neviens sociāli aktīvs cilvēks. Tie ir principi, ko ikvienā situācijā negurstoši aizstāvēs Nacionālā apvienība. Dargie dombiedri, draugi, Latvijas palikšana pašu rokās ir atkarīga no tā, vai valdība kopumā spēs piedāvāt tautai saprotamus mērķus un pārliecību, ka šie mērķi ir patiesi. Mēs esam atkarīgi ne tikai no sava darba un veikuma, bet arī no tiem, ar ko kopā strādājam. Tāpat laikā gribētu atsaukties arhibīskapa Vanaga aicinājumam, mēģinot atbildēt uz jautājumu, ar ko mēs katrs pats varam kļūt labāki. Vai Nacionāla apvienība ir izdarījusi visu, ko spēja, vai varam būt pilnībā apmierināti ar savu veikumu? Vai visā, kas mums nav izdevies, ir vainojami tikai politiskie pretinieki un konkurenti? Atbilde ir nē. Ir ļoti daudz, kas mums jāpaveic pašiem savā sētā.
Joprojām Nacionālajai apvienībai nav izdevies pārliecināt cilvēkus par spēju dot piedāvājumu, piemēram, tautsaimniecības izaugsmei vai zinātnes attīstībai. Mūsu partija ir bagāta ar labi izglītotiem cilvēkiem, gan ar akadēmiskām, gan praktiskām zināšanām visdažādākajās jomās, bet acīm redzot ir pietrūcis aktivitātes, izdomas un spējas organizatoriski paveikt lietas līdz galam jautājumos, kurus, diemžēl, tradicionāli nesaista ar Nacionālās apvienības vārdu. Pieminēšanas vērts ir romāna Naudiņa vadītais projekts, ar ko paredzēts apturēt plānotās nodokļu izmaiņas mikro uzņēmumu darbībā, kā arī taisnīgi un loģiski sakārtot šo sistēmu. Protams, ar to ir par maz. Es saprotu, ka daudzas ieceres mēs šobrīd nevaram īstenot bez koalīcijas partneru atbalsta, bet tomēr es aicinu tautsaimniecības grupu aktīvākam darbam un sadarbībai ar mūsu komunikācijas lietpratējiem, lai atrastu labāko veidu, kā šos jautājumus aktualizēt un pasniegt sabiedrībai. Manuprāt, uzlabojumi ir iespējami un nepieciešami arī partijas iekšējā saziņā un informācijas apmaiņā. Zināmas problēmas ir radījis apvienošanās process, kad paralēli darbojas gan veco partiju struktūras, gan jaunā sistēma, kur vēl tikai pielāgojas. Politologi Nacionālo apvienību min kā vienu no vienotākajiem un saliedētākajiem politiskiem spēkiem. Tas nenozīmē, ka visi domājam vienādi vai ka nav jautājumu, kuros iespējams karstas debates un arī neapmierinātība. Es nedomāju, ka to var un vajag novērst, taču būtisks uzdevums ir līdz ar pilnīgu un formālu apvienošanos izstrādāt kārtību, kā regulāri informēt nodaļas un tālāk nodaļas informēt biedrus par būtiskākiem pieņemtiem amatpersonu lēmumiem, aktualitātēm un to analīzi. Būtu jāatrod formāts, kā nodaļu pārstāvi var regulāri un ne tikai kongresos nākt ar ziņojumiem par vietējām problēmām, ieteikumiem, jautājumiem un vērtējumu mūsu valsts amatpersonu darbībai. Mums ir jābūt vienlaikus paškritiskiem un jāmeklē iespējas uzlabot darbu, bet reizē jāprot novērtēt to, ka mūsu apvienība katrās vēlēšanās uzrāda apmēram 2 reizes labāku rezultātu nekā sola reitingi, un katru deputātu vietu iegūst ar 10 vai pat 20 reižu mazākiem materiāliem ieguldījumiem nekā citas partijas. Tas ir iespējams tikai tāpēc, ka Nacionālajai apvienībai ir skaidrs mērķis, skaidra vērtību sistēma, ko saprot biedri un atbalstītāji. Ikvienam ir skaidrs, ka mūsu programma ir latviska Latvija un latviešu tiesības būt saimniekiem savā zemē. Mūsu cilvēki ir nevis tikai politiķi, bet cīnītāji, un tas mums dod priekšrocības jebkuros apstākļos. Vismaz 3 līdzinējās vēlēšanas mūsu rezultāts ir bijis labāks nekā to vairums gaida. Pirms katrām saeimas vēlēšanām dzirdam, ka tās nu reiz būs izšķirošās. Nākamās tiešām tādas ir. Mūsu uzdevums ir nākamajā saeimā kļūt par valdošo partiju. Tas prasīs smagu darbu, izturību, bet neko mazāk gribēt no nākamajām vēlēšanām mēs vienkārši nedrīkstam. Godātie kolēģi, mums ir svarīgi vienlaikus saprast situāciju un kopsakarības visos līmeņos. Globālajā līmenī, valsts, valdība, partija, bet noslēdzošais līmenis un varbūt tieši pats būtiskākais esam mēs, katrs atsevišķi, kā cilvēks. Personība daudz izšķir ikvienā lietā. Katra mūsu sajūtas, iedvesma, apziņas stāvoklis. Es vēlos aicināt un novēlēt, lai katrā vissīkākajā dzīves situācijā mēs atcerētos, ka piedalāmies lielos notikumos un piedalāmies katrs ar savu zināmu atšķirīgumu. Lieliem plāniem un cīņas manevriem nav nozīmes, ja nepratīsim viens otram palīdzēt, novēlēt labu, prast uzlūkot otru kā lielas misijas biedru un vienkārši tuvu cilvēku. Mums bieži pārmet, ka mūsu nacionālisms ir vērsts pret, nevis par. Es gribu to pilnīgi un kategoriski noliegt. Mēs reizēm esam gatavi strīdam, cīņai, neērtībām, bet tikai tāpēc, ka mēs mīlam. Mīlam to, ko esam mantojuši no mūsu senčiem un ko mums būs jānodod saviem bērniem. Mīlam to, ko mūsu tēvi ir saukuši par svēto mantojumu. Un šo svēto mantojumu varam mīlēt patiesi tikai tad, ja, protams, mīlēt arī citu.
lai mīlestība pret tuvajiem, pret draugiem un dombiedriem un mūsu kopīgo darbu palīdz un ļauj mums sasniegt vispārdrošākos mērķus. Dievs svētī Latviju!